Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā jau divus mēnešus ir spēkā oficiālais priekšvēlēšana aģitācijas periods pirms 14. Saimes vēlēšanām. Tas ilgs līdz pat vēlēšana dienai, un visu šo laiku partijām un arī medijiem jāievēro noteiktā kārtība un ierobežojumi. Bet kā tad īsti tiek uzraudzītas partiju aktivitātes? Par to šorīt uz sarunu mums pievienojas Korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja politisko organizāciju pārkāpumu izmeklēšanas nodaļas priekšnieka pienākumu izpildītāja Karīna Poļānska. Labrīt. Labrīt! Ja mēs runājam par priekšvēlēšanu aģitācijas pārkāpumiem, tad cik pārbaužu Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas jau ir veids un kādi ir tie secinājumi šobrīd uz 5. augusta? Ja runājam tieši par pārbaudēm, tad birojas jau ir pabeidzis 19 pārbaudes, kas ir saistītas ar iespējamiem pārkāpumiem. Savukārt aktīvs vēl ir 22 pārbaudes. Un par tām tendencēm, ja mēs runājam, tad visvairāk tiek pārbaudīts vai kaut kāds saturs, kurš izvietots televīzijā, nē, presē vai kaut kādā interneta mājaslapā vai preses izdevuma mājaslapā, vai šis saturs ir slēptā aģitācija vai nav. Respektīvi, mēs analizējam to, kā arī ir vairākas pārbaudes, kas saistīts ar to, vai ir ievēros ierobežojums, kas attiec uz to, ka vai ir ievērots administratīvo resursu ierobežojums vai nav. Mm-hmm. Tad kopumā tāda pārbauža ir 22, un pagaidām neviens administratīvais pārkāpums vai pārkāpums kā tāds nav konstatēts, bet vienā gadījumā mēs lemjam par to, vai neuzsākt pārbaudi, ne pārbaudi, bet tieši administratīvo pārkāpumu procesu par to, vai nav izmantoti administratīvie resursi. Kas ir šis viens gadījums? Tas ir saistībā ar vienu pašvaldību, kurai izskatās, ka būs pareklamējuši kādu partiju savā izdevumā. Kas tā par pašvaldību un partiju? Laikam nebūtu korekti to teikt, jā. Labi, gaidīsim tad pārbaudes rezultātus. Bet tātad kāda atbildība var būt par šādiem pārkāpumiem nedaudz plašāk izstāstīt? Vai līdzīgiem? Jā, par visiem pārkāpumiem, kas saistīti ar priekšvēlēšanu aģitācijas ierobežojumu pārkāpumiem, ir noteikti priekšvēlēšanu aģitācijas likumā, un tā ir administratīvais sots, kas ir līdz 1400 eiro. Bet ja tas saistīts ar kaut kādu izlietojumu pašvaldības vēls iestāžu līdzekļiem, kas izlietot priekšvēlēšanu aģitācijas veikšanai, tad tur būs arī pienākums atmaksāt šos līdzekļus. Mm-hmm. Protams, partijas un arī individuāli partiju biedri, deputātu kandidāti ļoti aktīvi uzrunā vēlētājus arī internetā. Varbūt jūs pirms paskaidrojat, kādi ierobežojumi ir spēkā tur, ko drīkst, ko nedrīkst un cik viegli to ir izkontrolēt vai pārbaudīt? Teiksim tā, te laikam jāsaprot, ka biroja uzdevums ir tieši uzskaitīt vai izkontrolēt vai politiskās partijas un ar partijām nesaistītās personas ir iztērotos līdzekļus deklarējušas, norādījušas savā deklarācijā vai paziņojušas par tiem. Līdz ar to birojas nekontrolē saturu kā tādu, kaut gan arī tam mēs pievēršam, protams, uzmanību, jo ja tur kaut kāds saturs, kas ir pret valsts drošību, tad attiecīgi mēs ziņojam attiecīgajiem drošības iestādēm citām. Bet to, ko mēs kontrolējam, tas ir vai tas, kas publicēts internetā vai sociālajos tīklos par maksu, vai tas ir uzskaitīts un nodeklarēts. Un tad tie ierobežojumi ir tādi, ka jānorāda, ka tā ir apmaksātā kaut kāda politiskā reklāma vai kaut kāda publikācija. Bet, ja mēs runājam par sociālajiem tīkliem, tad Facebookā tas parādās automātiski, līdz ar to tā kā problēma nebūtu. Ierobežojums ir arī tāds, ka arī ja trešā kaut kāda persona, kura nav saistīta ar politisko partiju, izvieto tādu saturu, ka tai arī ir jāziņo par šādu saturu izvietošanu. Bet principā ir diezgan tāda liberāla tā pieeja sociālajiem tīkliem, jo jebkura persona, jebkura partija var izvietot saturu Facebookā, un ja tas ir bez maksas, uz to nekādu ierobežojumu no priekšvēlēšanu aģitācijas likumā nav. Protams, nevajadzētu izvietot saturu, kurš aizskar kādu godu un cieņu, bet principā arī tajā vēlēšanu dienā un dienā pirms vēlēšanām, kad ir klusuma brīdis sociālajos tīklos bez maksas saturu var izvietot. Mm-hmm. Bet jūs minējāt, 19 pārbaudes pabeigtas, principā pārkāpumu nav, viena tāda vēl teiksim, uz šaubu robežas lieta. Vai vienmēr tā situācija ir bijusi tāda, ka teiksim, tajā spektrā, ko jūs pamanāt un ko jūs pārbaudāt, visi tik godprātīgi pildu un ievēro šos ierobežojumus vai kaut kā tas mainās, nezinu,
partijas nu. saprot, ka par to būs jāmaksā, tāpēc labāk nepārkāpt. Tiksim tā, kas attiecas uz tā saucamajām lielajām politiskajām partijām, tur to pārkāpumu ir ievērojami mazāk, nekā, ja mēs runājam par kaut kādām maziņām jaunām politiskajām partijām, kurām varbūt tā politiskā pieredze vai kultūra vēl nav nostabilizējusies. Es neteiktu, ka ir tāda izteikta tendence, ka ir vēlme pārkāpt likumu. Mhm. Vēl par kādu aktualitāti vēlamies saistībā ar partijām jautāt par privātu personu ziedojumiem partijām. Kādas ir tendences, pat labām pirms vēlēšanām, kaut ko novēro knabe? Nu, mēs zinām, ka Saeima pieņēma likumu, ka valsts vairāk tad dos līdzekļus partijām, lai it kā mazinātu šo sponsoru ietekmi. Kāda ir situācija? Tie laikam jāsaprot, ka ir divas lielas partiju grupas. Tās, kuras saņem valsts finansējumu, tās, kuras nesaņem. Mhm. Restīt tās, kuras saņem šobrīd ir astoņas, un ja mēs runājam par to, šo partiju finansēšanu, tad ir skaidri izteikts, ka šīs partijas mazāk saņem privātā finansējuma veidā un vairāk dzīvo uz tā finansējuma, ko saņem no valsts. Nu, otra grupa tās ir politiskās partijas, kuras neseņem valsts finansējumu, un skaidrs, ka tā ir vienīgais finansējuma veids, ir privātais finansējums, un jā, šobrīd pirms vēlēšanām, kā jau pirms katrām vēlēšanām, ir izteikts, ka šīm partijām ir sākuši ziedot vairāk. Bet tas ziedojums ir ne tikai naudā, tas ziedojums ir arī, tiek apmaksāts kaut kāds pakalpojums, kāds deputāta kandidāts pats apmaksā savu kaut kādu aģitāciju, ko viņš izvieto, bet šie izdevumi visi tiek pieskaitīti politiskajai partijai. Tā kā principā varētu teikt, ka savā ziņā tas likums sev ir attaisnojis, jo visiem likās, varbūt nekas nemainīsies, tad attiecībā uz partijām, kuras finansē valsts, jūs sakāt, tomēr ļoti acīm redzams ir tas, ka situācija ir mainījusies. Ir ļoti acīm redzams, jo, ja mēs runājam par kad finansējums tika palielināts, tas ir pirmais gads 20. Ja mēs runājam par 20. 21. un 22. Gada pirmo pusi, tad varētu teikt, ka vidēji partijas 90-95% apmērā tiek finansēts no valsts budžeta. Ja iedzīvotājiem rodas aizdomas vai to rīcībā nonāk pamatot informāciju vai pierādījumu, kas varētu liecināt par slēptu aģitāciju, arī administratīvo resursu izmantošanu vai citiem pārkāpumiem, kur vērsties, kāda ir tā pareizā kārtība? To kārtību var iepazīties knab mājaslapā, tur ir viss smalki aprakstīts, kādi ir veidi, kā var ziņot, bet tie galvenie veidi var ziņot anonīmi un var ziņot, protams, norādot savu personību. Ja mēs runājam par anonīmo ziņošanas veidu, tad ir ļoti ērta knab aplikācija, ko jāielādē mobilajā telefonā. Un principā ar trīs klikšņu palīdzību var iesniegt vai nu tekstu, vai nofilmēto video, vai pievienoto fotogrāfiju. Un tas ir pilnīgi anonīmi. Mēs pat neredzam, no kāda mobilā telefona numura tas ir atnācis. Vēl viens veids, protams, var sūtīt e-pastus, var sūtīt anonīmi vai arī ne. Ir arī izstrādāta forma knab mājaslapā. Tiešsaistē to var aizpildīt arī, vai norādot personu vai ne. Un uzreiz iesniegt birojā. Nu, protams, var zvanīt pa telefonu 800-2070, tas ir uzticības tālrunis, un arī var gan anonīmi, gan nosaucot savu personu ziņot. Un varbūt mazāk populārs veids ir sūtīt pa pastu vai arī atnākt personīgi. Bet jūs skatāt, ka iespējas ir ļoti, ļoti plašas. Bet kopš 4. jūnija, cik daudz gadījumu ir šādi, kad iedzīvotāji zvana dažādos veidos? Ļoti daudz. Pāri pa 100 jau ir pa šiem diviem mēnešiem saņēmuši.